Es nopirku šādu žaketi humpīšos. Te nav rakstīts izmērs, bet ļoti milzīgu žaketi. Pa kaut kādu eiro, tā kā es neatceros precīzi cenu, bet bija nenormāli lēta. Es domāju, ka es parādīšu, kā man patīk nesāt šādas milzīgās žaketes, jo šī nav pirmā reize, kad es šādi daru. Man ir vairākas tādas milzīgas žaketes, kuras es nopērku pa nenormāli lētām naudām, un tad es viņas nesāju tādā konkrētā veidā, un man nenormāli patīk, kā izskatās, jo, ziniet, es nezinu, varbūt jūs arī esat atraduši kādreiz žaketi, kura jums pēc stila tā kā nenormāli patīk. Tā kā redzēt, šī žakete ir tik smuka, bet vienkārši nenormāli man pa lielu, un parasti šādas lielās žaketes ir tik lētas, un tad man vienmēr gribas nopirkt. Tā, sākumā es jums parādīšu, kā šī žakete izskatās oriģināli. Šajām milzīgajām žaketēm vienmēr ir tie pleci, redziet, tie milzīgie pleci, bet īstenībā es jau iepriekš skatījos, kā izskatās. Tātad šādi izskatās. Tā kā īstenībā nav tik neglīti, vai ne? Nu nav tik traki, jo šī žakete pati par sevi ir tā kā riktīgi smuka, bet kas man nepatīk, ir šie milzīgie pleci, bet īstenībā kādam konkrētam izskatam šis būtu tā kā piemēroti, jo man bišķiņ patīk tādi milzīgi pleci, bet tā kā ikdienā es tā nesātu, nē, man tā īpaši ir tie pleci, tāpēc es vienmēr izgriežu tos plecus ārā. Es centos veikalā saprast, šeit man vispār ir spogulis, tāpēc es tur skatos. Es veikalā centos saprast, kā izskatītos šī žakete bez pleciem, bet man bija grūti saprast, tāpēc, bet es tāpat nopirku, jo es domāju, tik smuka žakete. Lai padarītu šo žaketi tādu skaistāku, elegantāku un piemērotāku vairāk man, es izmantošu ļoti maz enerģijas, tā kā ļoti maz laika, tiešām kā pilnībā vienalga. Es sākumā izgriezīšu ārā tos plecus milzīgos. Tā, es ceru, ka jūs mani redzat, jo es sevi knapi redzu. Tātad, šādi man patīk nesāt šīs lielās žaketes ikdienā. Tad, kad es gribu ikdienā izskatīties tā nedaudz skaistāk, bet tajā pašā laikā casual, tā kā priekš ikdienas, tad es uzvalku tā kā džinsus, kaut kādu pieguļošu topiņu, augstpapēžu kurpes un pa virsu šo žaketi. Protams, ka es atloku piedurknes, tāpēc, ka šādi vienkārši smukāk, un jā, un jūs paskatāties, cik labi izskatās un tik maz eforts ir ieguldīts šajā izskatā. Žēl, ka jūs neredzat pilno izskatu, jo tad, kad redz visu kopā ar papēžiem, tad izskatās labāk, daudz labāk, tāpēc, ka redz papēžus. Bet jā, īstenībā šī žakete pati par sevi ir riktīgi skaista, man riktīgi patīk šis stils. Es vispār pamanīju, ka man te kaut kāds diegs bija. Iznācis ārā, es apgriezu nedaudz, lai tas nekrīt tik ļoti acīs. Un, ja jūs gribat padarīt šo izskatu nedaudz tādu elegantāku, tad var uzvilkt melnas ādas bikses, piemēram. Arī ar kaut kādu pieguļošu topiņu augšā, un tad arī riktīgi smuki. Es nevaru, man tā kā baigi patīk, kā izskatās šāds izskats ar šajām lielajām žaketēm. Bet es tagad parādīšu otru veidu, kā man patīk nesāt, kad es gribu izskatīties tā eleganti un nedaudz svinīgāk. Bet ziniet, kāpēc vēl man riktīgi patīk šitādas milzīgās žaketes, tāpēc, ka es esmu tā kā nenormāli tieva, un es jau esmu tu iepriekš stāstījusi, ka es slēpjos zem lielām drēbēm, un tāpēc es vienkārši jūtos ērtāk, kad man ir pa virsu kaut kādas tādas lielākas drēbes, un es nezinu, tad vienkārši nevar redzēt, cik ļoti es esmu tieva, tāpēc varbūt arī man tik ļoti patīk nesāt šādas milzīgas žaketes. Tātad neņemiet vērā, kas man tagad ir apakšā, jo džinsu šorti nav īsti eleganti, bet šajam izskatam vispār nav domāts, ka redz kaut ko apakšā. Šajam izskatam ir domāts, ka redz tikai žaketi. Vispār viens mīnus tieši šajai žaketei, ka šī žakete ir īsa. Tā kā šo žaketi neuzvilksi īsti kā kleitu, jo
ir īsa, bet pārsvarā žaketes, kuras es pērku, kuras ir milzīgas, ir nedaudz garākas, un tad es varu uzvilkt to žaketi kā kleitu, tāpēc pieņemsim, ka šī žakete ir bišķiņa garāka. Bet īstenībā tā kā var nesāt arī šitik īso, jo vienkārši pavelc apakšā šortus, un tad pat ir tā bišķiņa izaicinoši, bet tad, kad kaut kas ir par lielu un tu esi tievs, tad jostā ir tas, ko tev vajag. Tātad es paņemu šo, redziet, šeit nav tā kā smuki, ja es tagad šitā izdarīšu, tā kā nebūs tik smuki, tāpēc es šeit atloku šo, pateicu šo tā kā lielāku, un tad ieloku kārtīgi, un uzvilkšu jostu pa virsmu. Tālāk nedaudz šeit uz leju pavelciet, lai vienkārši šeit nav tāds plats un ir nostiepta. Beigās uzvelciet nērtas augstpapēžu kurpes un viss. Jūsu zināšanai, man ir džinsa šorti apakšā, jā? Bet žēl, ka jūs neredzat visu izskatu, jo es saku, ar papēžiem izskatās riktīgi labi. Jūs redzat papēžus, jo es nezinu, vai var redzēt, bet jā, ar šādiem melniem papēdīšiem. Es īsti nezinu, vai šie auskari piestāv, jo man nepatīk, ka nav vienāds tonis. Tie auskari ir nedaudz citādākā baltā krāsā, bet jā, man rīktīgi patīk šitā, kad ieloka uzvelk jostiņu un tad sanāk tāda skaista žaketa kleitiņa, protams, ar atlocītām rokām, ar papēžiem. Reāli es nevaru šo izskatu parādīt pilnībā, bet izskatās riktīgi smuki. Un nevar vispār pateikt, ka šī žakete maksāja 1 eiro. Šis izskats vispār tik lēti izmaksāja, tāpēc, ka šo jostu es pirms vairākiem gadiem nopirku 45 centos par 45 centiem. Reāli riktīgi labas kvalitātes josta, tas bija riktīgs atradums. Šos papēžus es arī nopirku 45 centos par 45 centiem. Reāli es esmu tāda kumpelniece. Un šie auskari man šķiet no Sheina. Pa ļoti lētu naudu gan jau es neatceros. Tā kā jā, šis izskats kopā izmaksāja cik? 2 eiro. Bet reāli vispār nevar pateikt, izskatās tik labi. Un vispār šādā izskatā sanāk riktīgi tādas smukas bildītes. Vispār es neparādīju, kā izskatās aizmugure. Reāli. Tik smuki. Es vispār pavisam aizmirsu, ka es gribēju parādīt vēl, es jau novilku jostu, aizmirsu pateikt, ka es nesen nopirku Sheinā šādus cimdus, un manuprāt, ka ar šādiem cimdiem arī izskatās labi. Un vēl, ja uzvelk, man, protams, nav tādu jānopērk, tādus milzīgus gredzenus. Šis arī ir tāds izskats interesants. Es jau ļoti ilgu laiku gribu nofilmēt tādu video, kad es nopērku Humpalās kaut kādu neglītu drēbi, kurā uz manis neizskatās vispār labi. Un tad es ar minimālu enerģiju, minimālu laika ieguldīšanu cenšos uzlabot to drēbi. Man šķiet, es kaut kur YouTube'ā redzēju tādu video, un es domāju, tik laba ideja, tāpēc, ja es to noteikti kaut kad nākotnē nofilmēšu, šitā, kas smuki saģērbos, tad es nevaru, es visu laiku tik ilgi goros pie spoguļa, jo es tā kā domāju, visas tā kā pozas, kā tas varētu nopačēt šajā izskatā. Šī ir tava zīmē. Arī nopirkt lētu humpīšos, pats galvenais. Humpīšos, tas ir galvenais punkts. Nopirkt lētu oversized žaketi. Jo man tāpat es nevaru. Bet mēs tiksimies nākošajā video. Atā!